Mēs ieklausīsimies šajā vakarā svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 12. Nodaļā no 9. Līdz 21. Pantam. Pāvils raksta: Jūsu mīlestība, lai ir neliekuļota, nīstiet ļauno, pieķerieties tam, kas labs. Brāļu savstarpējā mīlestībā esiet sirsnīgi, izrādiet cits citam vislielāko cieņu. Gara dedzībā un kalpošanā kungam nemitējieties būt uzcītīgi. Priecādamies cerībā, izturēdam ciešanās, pastāvēdam lūkšanās. Esiet izpalīdzīgi svētajiem viņu vajadzībās. Tiecieties būt viesmīlīgi. Svētījiet tos, kas jūs vajā. Svētījiet un nenolādiet. Priecājieties ar priecīgajiem. Raudiet ar tiem, kas raud. Izturieties vienādi cits pret citu. Nedzinieties pēc augsta goda, bet saejieties ar zemajiem. Nēsiet pašgudri. Neatmaksājiet ļaunu ar ļaunu, bet pūlieties darīt labu visu cilvēku priekšā. Cik iespējams no savas puses turiet mieru ar visiem cilvēkiem. Mīļotie, neatriebieties paši, bet ļaujiet nākt Dieva dusmībai. Kā ir rakstīts, man pieder atriebšana, es atmaksāšu, saka kungs. Bet ja tavs ienaidnieks izsalcis, paēdini viņu, un ja izslāpis, dod viņam dzert. Tā darīdams tu sakrāsi kvēlošas ogles uz viņa galvas. Neļauj ļaunumam sevi uzvarēt, bet uzvari ļaunu ar labu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Man tāds mazliet neparasts jautājums varbūt. Kuri no jums prot braukt ar velosipēdu? Paldies! Es ceru, ka tas jums palīdzēs labāk saprast to, ko es gribu pateikt. Kas ir grūtākais braukšanā ar velosipēdu? Īpaši pašā sākumā vēl tikai mācoties to darīt. Protams, noturēt līdzsvaru. Līdzsvara noturēšana ir tāda diezgan grūti vārdos aprakstām lieta. Vai varbūt drīzāk varētu sacīt, vārdos aprakstīt jau var, taču praktiska pielietojuma tam gandrīz nav nekāda. Lekcija par to, kā iemācīties braukt ar velosipēdu, droši vien varētu būt interesanta, jo braukšana ir ļoti daudzveidīga un kompleksa noris. Kādi tik visādi fizikāli, kognitīvi, psiholoģiski procesi tās laikā nenotiek? Taču reālajā dzīvē. Brīdī, kad es esmu pirmo reizi uzkāpis uz riteņu un kāds man iestumj, visi tie teorētiskie apraksti man neko nepalīdz. Kāpēc? Nu, iedomāsimies, ka pie velosipēda varētu piestiprināt tādu ierīci, kura reģistrē visus iespējamos fiziskos stāvokļus tajā brīdī. Velosipēda mijiedarbība ar zemi, mana ķermeņa mijiedarbība ar zemi, manu mijiedarbība ar velosipēdu, visus iespējamos stāvokļus. Un šī ierīce to visu vēl verbalizētu, noreducējot līdz konkrētām komandām. Sasveries pa labi, pa kreisi, uz priekšu, uz atpakaļu, griez stūri pa labi, pa kreisi, spied labo pedālu, kreiso pedālu. Tas viss noritētu tik ātri,
ka mēs vienkārši nespētu šo informāciju uztvert. Kur nu vēl to pienācīgi apstrādāt, lai panāktu vēlamo rezultātu? Tāpēc iemācīties braukt ar velosipēdu nekad nav teorētiska nodarbe. Tā vienmēr ir praktiska. Turklāt, visnotaļ intuitīva, visbiežāk ar pietiekam daudz kritieniem, nobrāzumiem, sasitumiem, nereti tikai milzīgais prieks par uzdāvināto riteni un tā bērnišķīgā apņemšanās iemācīties braukt, ļauj mums beigās gūt panākumus. Un ja vēl kāds mūs mazliet pietur, kāds vēl paskrien līdzi, kāds vēl iedrošina, nu tā tas arī notiek. Kādā brīdī to līdzsvaru uzķēruši, mēs jau pēc tam braucam bez jebkādas īpašas piepūles. Bet tie no jums, kuri brīvi braucat ar riteni, ja jums tā ierīce, joprojām šodien būtu piestiprināta pie riteņa, tāda brīnumaina ierīce, mēs aizvien dzirdētu nenormālā ātrumā izteiktas komandas. Palabi, pa kreisi, palabi, pa kreisi, palabi, pa kreisi. Tas vienā brīdī kļūtu traucējoši, jo mēs jau braucam. Mums iekšā ir tā līdzsvar izjūta. Jāatzīst, apmēram tāda pati izjūta mani pārņem, dažkārt lasot, dažādās un daudzveidīgās morālās un attiecību pamācības jaunajā derībā. Tie no jums, kur esat lasījuši un lasāt jaunos derību, jūs zinat, to ir ļoti daudz. Dari tā, nedari šitā, nedari tā, dari šitā, un tā tālāk un tā joprojām. Un es labi varu iedomāties, ka nezinātājam, nepratējam, tas viss izklausās pārāk daudz, pārāk haotiski un brīžiem pat pretrunīgi. Turklāt milzīgā apjomā par visdažādākajām dzīves norisēm un aspektiem. Pa labi, pa kreisi, uz priekšu, uz atpakaļ, pa labi, pa kreisi. Piemēram, kādā vietā jaunajā derībā tiek izteikta nožēla par agrāko dzīvi. Mēs bijām nesaprātīgi, nepaklausīgi Dievam. Maldījāmies, vergodami visdažādākām iekārēm un baudām, dzīvodami ļaunumā un skaudībā, būdami naida pilni. Un nicinādami pārējos cilvēkus. Tā nebija labi. Bet citā vietā tikpat pārliecinoši izskan aicinājums nīstiet ļauno. Nu, vienam vērīgam lasītājam uzreiz rodas jautājums, kā tad tur īsti ir ar to naidu un ienīšanu? Vienā vietā tas tiek vērtēts tā kā slikti, ka mēs bijām naida pilni. Citā vietā tā kā tiek mudināts nīstiet ļauno. Lūk, vienā vietā sacīts, viss rūgtums, niknums, dusmas, klaigas un zaimi no jums lai ir tālu prom līdz ar visu citu ļaunumu. Esiet krietni cits pret citu un žēlsirdīgi piedodiet viens otram, kā Dievs Kristu ir piedevis jums. Bet citā vietā rakstīts, dusmojoties, neapgrēkojieties. Vai neatriebieties paši, bet ļaujiet nākt Dieva dusmībai. Un atkal, kā tad īsti ir? Dusmas. Tas ir labi vai slikti? Drīkst dusmoties vai nedrīkst?
Arī šodienas fragmentā, kuru mēs nu pat klausījāmies vēstulē romiešiem, ir 29 pamācības. 29 padomi, kā būtu pareizi jādzīvo. Tad lūk, es sacītu, tie ir tādi mēģinājumi verbalizēt, vārdos aprakstīt garīgo līdzsvaru. Ar šiem vārdiem mēģinot iezīmēt tās galējās robežas, aiz kurām sākas kritiens. Un piedāvāt attiecīgi koriģējošu pretpasākumu. To visu, manuprāt, šie jaunās derības autori mēģina vārdos aprakstīt. Informācija, protams, interesanta, gluži kā lekcija, kā mācīties braukt ar riteni, bet vai liederīga? Šo daudzo pamācību starpā man uzmanību piesaistīja divu, manuprāt, ļoti spēcīgu emociju, naida un dusmu pieminēšanu. Es to pamanīju tāpēc, ka pirmajā mirklī bija tā izjūta, tās neiederas. Tās neiederas kopējā kontekstā. Jo tā aicinājuma kopējā noskaņa, varbūt pamanījāt, ir tāda visnotaļ pozitīva. Esiet sirsnīgi, esiet izpalīdzīgi, priecājieties un piepeštam visam pa vidu nīstiet, nīstiet ļauno. Vai arī izrādiet cieņu, svētījiet, dariet labu un piepeši, ļaujiet nākt Dieva dusmībai. Starp citu, oriģināla tekstā nav vārda Dievs. To tur ielikuši ir tulkotāji. Burtiski varētu tulkot neatriebieties, bet dodiet vietu, ļaujiet vaļu dusmām. Neatriebieties, bet ļaujiet vaļu dusmām. Un te nu atkal ir jāpiesauc tā līdzība par braukšanu ar velospēdu. Braukšanas pamatā, kā jau secinājām, ir prasme noturēt līdzsvaru. Bet līdzsvars nenozīmē fizikas likuma atcelšanu. It kā, ja kāds ir iemācījies braukt ar riteni, uz viņu vairs neattiektos gravitācija, berze, pretestība un visi tie pārējie lielumi. Nē. Tas viss joprojām ir spēkā, tas viss darbojās. Līdzsvars nozīmē to smalko, precīzo balansu. To smalko svārstīšanos diezgan tādā šaurā amplitūdā. Jo, kad jūs nākamreiz brauksiet ar riteni, pavērojiet, mēs jau nebraucam nu tā strikti taisni. Mēs visu laiku nedaudz svārstamies. Tādā ļoti šaurā amplitūdā, nepārsniedzot tās kritiskās robežas, aiz kurām tad jau sāks nekontrolēts kritiens. Un manuprāt, tieši tā jaunās derības autori mēģina aprakstīt arī garīgo līdzsvaru un izaugsmi. Tā neatceļ reālo fizisko pasauli. Garīgais līdzsvars neatceļ cilvēka bioloģiju, cilvēka emocijas, cilvēka reakcijas. Tās ir tādas, kādas tās ir. Mēs viņus labi pazīstam. Tas, kas ir jāiemācās, ir tas smalkais, precīzais balanss, svārstīšanās noteiktā amplitūdā. Un tad ar zināmu piepūli, tā sakot, minot pedāļus, kaut kā var tikt uz priekšu. Bez tās līdzsvar izjūtas dzīve paies vienkārši
turpat uz vietas, ceļoties, krītot, vienkārši vāļājoties pa zemi. Tur nekur uz priekšu nevar tikt. Arī ar riteni, lai tu tiktu uz priekšu, tur tas līdzsvers ir jādabū. Citādi tu visu laiku krīti. Tad lūk, tādas emocijas kā naids, nepatika, riebums, tās ir dabiskas. Dabisks negatīvs izjūtas, kur uzdevums ir signalizēt, ka konkrētā situācija, kurā cilvēks atrodas, ir viņam nelabvēlīga, apdraudoša. Tas ir tāpat kā, piemēram, bailes no augstuma. Cilvēks nav putns. Jebkura pacelšanās pāris metrus virs zemes jau apdraud cilvēka veselību, dažkārt pat dzīvību. Taču cilvēks, mēs zinām, ir iemācījies uzbūvēt trepes, viņš ir iemācījies būvēt augstceltnes, beigās pat lidmašīnas. Tas nozīmē, ka lēnām pamazām mums ar prātu ir jāmācās atšķirt. Kurā brīdī maniem instinktiem un dabiskajām reakcijām ir taisnība un ir vērts tām ļauties, bet kurā brīdī man jāatgādina, ka patiesībā te viss ir kārtībā. Mani nekas neapdraud, pat ja man tā liekas. Tad lūk apustuls Pāvils aicina šīs dabiskās reakcijas, naidu, nepatiku, riebumu, vērst nevis pret konkrētiem cilvēkiem, līdz cilvēkiem, bet gan pret situācijām, pret apstākļiem kā tādiem. Būt naida pilnam un nicināt citus cilvēkus nozīmētu pārkāpt pāri tai robežai, aiz kuras no garīgā līdzsvaru viedokļa raugoties sākas jau kritiens. Un tas var izvērsties visnotaļ sāpīgs, gan pašam, gan citiem. Bet ja cilvēks to naidu un nepatiku vērš pret ļaunumu, pret apstākļiem, situācijām kā tādām, piemēram, ja cilvēkam nepatīk riebi, korupcija, negodīgums, ļaunprātīga līdz cilvēka izmantošana un tamlīdzīgas situācijas un apstākļi, tas nozīmē, ka vismaz viņš pats no tā visa centīsies norobežoties. Tajā neiesaistīties, tajā nepiedalīties, jo viņam riebjās tādas situācijas. Dažkārt cilvēki izjūt ne tikai naidu vai nepatiku, kas viņiem liek no kaut kā distancēties, bet cilvēki mēdz piedzīvot dusmas, kas parasti darbojas pretēji. Tev gribas iesaistīties. Tev gribas ķerties klāt situācijas sakārtošanai, kas gan nereti izvēršas par vienkāršu tādu atriepšanos, jo dusmas vienmēr ir saistīts ar netaisnības izjūtu un aizvainojumu, ar izjūtu, ka man tiek darīts pāri, man kaut kas ir atņemts vai nav iedots. Un parasti tas ir kāds konkrēts cilvēks, kurš man to ir nodarījis. Un tā atkal ir tā smalkā robeža, kuru apustuls Pāvils aicina nepārkāpt. Patvaļīga atriebība, kuri motivē personīgas dusmas, aizvainojumus, noved pie nekontrolētas situācijas eskalācijas, jeb līdzsvaru zuduma. Atkal kritiens, kārtējā avārija, kurā cietējis varbūt visas iesaistītās puses. Un tāpēc jaunās derības autoru tas koriģējošais ieteikums ir, labi, dusmojieties. Ļaujiet dusmām vaļu. Pamaniet viņas sevī, apzinieties, iedziļinieties, saprotiet, no kurienes viņas nāk. Bet dusmojoties, neapgrēkojieties. Nesāciet rīkoties uz savu galvu, lai ieviestu savu taisnību. Atstājiet to visu Dieva ziņā. Jā, ir rakstīts, man pieder atriepšana, es atmaksāšu, saka kungs. Lai tad viņš arī to dara.
tā, kā viņš to dara. Pāvils šeit it kā ar to saka, nu tad uzticieties Dievam. Uzticieties līdz galam. Viņš beigās saliks visu savās vietās. Neuzmetieties viņam par padomdevēju. Neiedomājieties sevi esam par viņa atriebības ieroci. Jums nav ne jausmas, kādā veidā Dievs šajā pasaulē darbojas. Tas, uz ko tu esi aicināts, ir darīt labu. Visiem, kā kuram tas izvērtīsies, tas, lai paliek šī cilvēka un Dieva ziņā. Bet tu neļauj ļaunumam sevi uzvarēt, bet uzvar ļaunu ar labu. Man liekas, ka tādējādi Pāvils un citi jaunās derības autori šajos ļoti daudzajos un dažādajos aprakstos iezīmē tās smalkās robežas, to precīzo balansu, to amplitūdu, kāds izskatās līdzsvars. Bet vai tas, ka kāds mums to ir aprakstījis, ka kāds mums visu laiku dod tās koriģējošās komandas pa labi, pa kreisi, pa labi, pa kreisi, vai no tā ir kāda jēga, vai tam ir kāda praktiska nozīme? Jā un nē. Nē, jo vienkārši lasot grāmatu par to, kā iemācīties braukt ar velospēdu, vēl neviens nav iemācījies braukt ar velospēdu. Tajā pašā laikā šāda grāmata var būt liecība tam, ka tas principā ir izdarāms, jo mēs lūk zinām, kā tas notiek, kā tas darbojas, kādas likumsakarības ar to ir saistītas, kā cilvēkam ir jārīkojas, lai viņš beigās iemācītos braukt ar riteni. Citiem vārdiem, tas praktiskais ieguvums no tādas teorētiskas grāmatas ir iedrošinājums. Tas ir izdarāms. Arī tu to vari. Jā, arī tu vari iemācīties braukt ar riteni. Jo būsim godīgi, Jēzus mācekļi un apustuļi to garīgo līdzsvaru ieguva ne jau klausoties lekcijas, ne jau klausoties priekšlasījumus un piedaloties semināros. Vēl vairāk Jēzus stāstītais bieži vien viņiem likās dīvains, neizprotams, nesaprotams. To līdzsvaru izjūtu viņi piedzīvoja no Jēzus klātbūtnes. Viņu vērojot, viņā klausoties, izjūtot viņa emocijas, viņa attieksmi, cenšoties viņam līdzināties, cenšoties viņu atdarināt. Tas ir tāpat kā jā, mācoties braukt ar riteni ir svarīgi, lai līdzās ir kāds, kura klātbūtne darbojas stabilizējošā veidā. Vajadzīgā brīdī viņš tevi iestumj, vajadzīgā brīdī viņš tevi mazliet pietur, vajadzīgā brīdī viņš tevi iedrošina. Kad tu esi nokritis, viņš tev pažēlo, palīdz atkal piecelties. Protams, vienlaikus arī pastāstot, iedvesmojot, cik foršas un skaistas lietas var piedzīvot, iemācoties braukt ar velospēdu. Ir vērts mēģināt, ir vērts censties, ir vērts sevi pārvarēt. Ir vērts nepadoties. Un tā, manuprāt, arī mēs, meklējot savā dzīvē garīgo līdzsvaru un izaugsmi, netik daudz grāmatās un teorētiskos aprakstos, bet kopā būšanā, daloties pieredzē, izjūtās, emocijās, atmiņās, cerībās, kāds no mums varbūt jau ir profesionāls riteņbraucējs,
kāds varbūt tikai pagaidām pa maliņu, kāds varbūt vēl ar palīgritenīšiem, kāds varbūt vēl tikai vispār sapņo par savu velospēdu un skaistiem izbraucieniem. Taču tikai visiem kopā nākot, visiem kopā esot, tikai tā mēs praktiski mācāmies, ko nozīmē garīgais līdzsvars un izaugsme. Un jā, ik pa brīdim ir vērts arī ieskatīties tajā instrukcijā, tajā rokas grāmatā, lai sev atgādinātu, tas ir iespējams un mums izdosies. Āmen.